Darīs klausītāji, arī kunga debeskāpšanas dienā šajos skaistījos svētkos mēs aicinām tevi uz gaismas ceļa lūkšanu. Tu lūksimies vēl, sanāk, pēdējās 9 dienas. Jā, pēdējās 9 dienas. Jā, tad arī šajā brīdī, tad turpinot svinēt lieldienas, patiešām liekas, lieldienā mēs gatavojamies ar gavēni, kas ir 40 dienas, tad tagad pēc lieldienām jau arī 40 dienas ir pagājušas, un tad vēl turpinam svinēt šo skaisto notikumu, un arī pateikties tepes dāvam, pateikties Jēzum par šo upuri, ko viņš nesa, un par brīnišķo apsolījumu, par augšām celšanos, par to, ka varam gaismā un apsolījumu arī uz mūžību dzīvot, priecāties. Un tad šajā brīdī arī aicinām tevi sagatavot savu sirdi, sagatavot nodomus, savas pateicības, tevis tēvam, savas lūkšanas, visu, kas vien uz sirds, pienest Dieva priekšā. Dieva tēva un dēla un svētā gada vārdā. Amen. Amen. Mans prieks. Kristus ir augšām cēlies. Pirmā stacija – sievietes pie kapa. Un nedēļas pirmajā dienā, ļoti agri no rīta, kad lēca saule, sievietes gāja uz kapu un savā starpā runāja, kas mums novels akmeni no kapa ieejas. Bet ieskatījušās, viņas redzēja, ka akmens ir novelts. Iegājušas kapā, viņas ieraudzīja baltās drēbēs tērptu jaunekli, sēžot labajā pusē un ļoti izbijās. Bet viņš tām sacīja, nebīstieties, jūs meklējat krustās isto Jēzu nācerieti. Viņš ir augšām cēlies, un šeit vairs nav. Lūk, vieta, kur tie viņu bija nolikuši. Bet jūs ejiet un sakiet viņa mācekļiem un Pēterim, kungs pirms jums dosies uz Galileju. Tur jūs viņu redzēsiet, kā viņš bija teicis. Gods lai ir tēvam un dēlam un svētajam garam. Kā tas no iesākuma ir bijis, tā tagad un vienmēr, un mūžīgi mūžam. Amen. Mans prieks. Kristus ir augšām cēlies. Otrā stācija – Pēteris un otrais māceklis pie kapa. Marija Magdalēna skriešas devās pie Sīmeņa Pētera un pie otra mācekļa, kuru Jēzus mīlēja. Tad Pēteris un otrs māceklis izgāja ārā un devās uz kapu. Viņi abi skrēja reizē, tomēr šis otrais māceklis skrēja ātrāk un pie kapa nonāca pirmais. Pēc tam viņam sakodams atnāca arī Sīmenis Pēteris, un iegāja kapā. Tad arī otrs māceklis, kas pie kapa bija nonācis pirmais, iegāja iekšā un redzēja un ieticēja. Gods lai ir tēvam un dēlam un svētajam garam. Kā tas no iesākuma ir bijis, tā tagad un vienmēr, un mūžīgi mūžam. Amen. Mans prieks. Kristus ir augšām cēlies. Trešā stacija – Emausas mācekļi. Pēc Jēzus augšām celšanās divi viņa mācekļi nedēļas pirmajā dienā gāja uz ciemu sauktu par Emausu. Kamēr viņi runāja savā starpā, pienāca klāt pats Jēzus un gāja viņi ar viņiem kopā. Bet to acis bija kavētas viņu pazīt. Tad viņš tiem sacīja – Ak, jūs neprašas, cik ūtras ir jūsu sirdis, ka neticat tam, ko sludinājuši pravieši. Vai tad Kristum nevajadzēja ciest un ieiet savā godībā? Tuvojoties ciemam, uz kuru tie gāja, Jēzus izlikās ejam tālāk. Bet tie viņu lūdza sacīdami. Paliec pie mums, jo vakars ir tuvu un diena jau beidzas. Un notika, ka sēžot ar tiem pie galda, viņš paņēma maizi, svētīja to un lauza un deva viņiem. Tad mācekļiem atvērās acis, un tie pazina kungu, bet viņš
izzuda to skatienam. Gods lai ir tēvam un dēlam un svētajam garam. Kā tas no iesākuma ir bijis, tā tagad un vienmēr, un mūžīgi mūžam. Amen. Mans prieks. Kristus ir augšām cēlies. Ceturtā stacija. Pirmā parādīšanās apustuļiem. Kad iestājās vakars un tur, kur uzturējās mācekļi, aiz bailē no jūdiem bija aizslēgtas durvis, atnāca Jēzus, nostājās viņu vidū un viņiem sacīja: "Miers jums." To pateicis, viņš tiem parādīja rokas un sānu. Tad mācekļi, redzot kungu, kļuva līksmi. Bet viņš atkal tiem sacīja: "Miers jums. Kā tēvs man ir sūtījis, tā es jūs sūtu." To pateicis, viņš dvesa uz viņiem un sacīja: "Saņemiet svēto garu. Kam jūs grēkus piedosiet, tiem tie tiks piedoti. Kam aizturēsiet, tiem aizturēti." Gods lai ir tēvam un dēlam un svētajam garam. Kā tas no iesākuma ir bijis, tā tagad un vienmēr, un mūžīgi mūžam. Amen. Mans prieks. Kristus ir augšām cēlies. Piektā stacija. Apustuļa Toma šaubas. Toms tiem sacīja: "Ja es neredzēšu naglu ziemes uz viņa rokām, un nelikšu savu pirkstu naglu vietās, un savu roku neielikšu viņa sānā, es neticēšu." Bet pēc 8 dienām viņa mācekļi atkal bija tur, un arī Toms bija kopā ar viņiem. Jēzus iegāja caur aizslēgtām durvīm un nostājies viņu vidū, sacīja: "Miers jums." Pēc tam viņš teica Tomam: "Liec savu pirkstu šeit un apskati manas rokas, sniedz savu roku un ieliec manā sānā, un neesi neticīgs, bet ticīgs. Svētīgi tie, kas neredzēja, bet ticēja." Gods lai ir tēvam un dēlam un svētajam garam. Kā tas no iesākuma ir bijis, tā tagad un vienmēr, un mūžīgi mūžam. Amen. Alleluja, alleluja, alleluja. Mans prieks. Kristus ir augšām cēlies. Sestā stacija pie Tiberijas ezera. Sīmonis Pēteris viņiem sacīja: "Es eju zvejot." Bet tajā naktī viņi neko nenoķēra. Kad uzausa rīts, krastā stāvēja Jēzus. Viņš tiem jautāja: "Bērni, vai jums ir kas ēdams?" Tie viņam atbildēja: "Nav." Jēzus tiem sacīja: "Izmetiet tīklu laivas labajā pusē, un jūs atradīsiet." Tā viņi iemeta tīklu un vairs nespēja to izvilkt zivju daudzuma dēļ. Izkāpuši krastā, viņi redzēja kvēlojošas ogles un uz tām uzliktu zivi un maizi. Jēzus viņiem teica: "Nāciet, ieturiet maltīti." Kad viņi bija paēduši, Jēzus Sīmanim Pēterim jautāja: "Sīmani, Jāņa dēls, vai tu mani mīli vairāk nekā viņi?" Tas viņam atbildēja: "Jā, kungs, tu zini, ka es tevi mīlu." Viņš tam sacīja: "Gani manas avis." Gods lai ir tēvam un dēlam un svētajam garam. Kā tas no iesākuma ir bijis, tā tagad un vienmēr, un mūžīgi mūžam. Amen. Alleluja, alleluja, alleluja. Mans prieks.
Kristus ir augšām cēlies. Septītā stacija – Jēzus debesu kāpšana. Kopīgās maltītes laikā kungs saviem mācekļiem pavēlēja neaiziet no Jeruzalemes, bet gan gaidīt tēva apsolījumu. Jūs esat dzirdējuši no manis, ka Jānis kristīja ar ūdeni, bet jūs nedaudz dienām tiksiet kristīti svētajā garā. Un to pateicis, viņš tiem redzot, pacēlās augšup, un mākonis viņu aizsedza to acīm. Lūk, divi vīri baltās drēbēs nostājās viņiem blakus. Un viņi sacīja, Galilejas vīri, kāpēc jūs stāvat raudzīdamies debesīs? Šis Jēzus, kas no jums ir paņemts, atnāks tāpat, kā jūs viņu redzējāt uz debesīm aizejam. Gods lai ir tēvam un dēlam un svētajām garam. Kā tas no iesākuma ir bijis, tā tagad un vienmēr, un mūžīgi mūžam. Āmen. Mans prieks. Kristus ir augšām cēlies. Astotā stacija – vasarsvētki. Vasarsvētku dienā viņi visi bija kopā. Piepeši viņiem parādījās mēles it kā no uguns, un visi tika svētā gara piepildīti. Bet Jeruzalemē dzīvoja jūdi, dievbijīgi vīri no visām tautām zem debes. Kad atskanēja balsis, daudzi sanāca kopā un apjuka, jo ik viens dzirdēja tos runājams savā valodā. Visi pārsteigti brīnījās viens otram sacīdami, ko tas nozīmē. Bet citi izsmejot sacīja, tie ir salda vīna pilni. Gods lai ir tēvam un dēlam un svētajam garam. Kā tas no iesākuma ir bijis, tā tagad un vienmēr, un mūžīgi mūžam. Amen. Alleluja. Mans prieks. Kristus ir augšām cēlies. Devītā stacija – pirmā kristiešu kopiena. Brāļi pastāvēja apustuļu mācībā un kopībā, maizes laušanā un lūkšanās. Viņi ikdienas vienprātīgi uzturējās svētnīcā, bet mājās, laužot maizi, ēda maltīti sirds vienkāršībā un līksmībā. Visiem ticīgajiem bija viena sirds un viens gars, un apustuļi ar lielu spēku liecināja par kunga Jēzus augšāmcelšanos, un liela žēlastība bija pār viņiem visiem. Gods lai ir tēvam un dēlam un svētajām garām. Kā tas no iesākuma ir bijis, tā tagad un vienmēr, un mūžīgi mūžam. Amen. Mans prieks. Kristus ir augšām cēlies. Desmitā stacija – svētā Pāvila atgriešanās. Bet notika, ka tuvojoties Damaskai, mani pēkšņi apspīdēja spoža gaisma no debesīm, un es nokritu pie zemes un izdzirdu balsi, kas man sacīja. Saul, Saul, kāpēc tu mani vajā? Bet es atbildēju, kungs, kas tu esi? Un viņš man sacīja, es esmu Jēzus Nācarietis, kuru tu vajā. Tie, kas bija ap mani, gaismu gan redzēja, tomēr tā balsi, kurš mani ar mani runāja, nedzirdēja. Un es sacīju, ko man darīt, kungs? Bet kungs man teica, celies un ej uz Damasku, un tur tev tiks pateikts, kas jādara. Gods lai ir tēvam un dēlam un svētajam garam. Kā tas no iesākuma ir bijis, tā tagad un vienmēr, un mūžīgi mūžam. Āmen. Slāvā Tev, Bože, slāvā.
Mans prieks. Kristus ir augšām cēlies. 11. stacija – Pāvils un Sīls cietumā. Bet nakts vidū Pāvils un Sīls lūdzoties slavēja Dievu, un tie, kas bija cietumā, viņos klausījās. Piepeši izcēlās liela zemestrīce un sakustējās cietuma pamati. Bet cietuma sargs, palūdzis gaismekli, ieskrēja iekšā un trīcēdams nokrita Pāvilam un Sīlam pie kājām. Tad izvedis to sārā, viņš jautāja, kungi, ko man darīt, lai es izglābtos? Bet viņa sacīja, tici kungam Jēzum, un būs izpestīts gan tu, gan tavs nams. Gods lai ir tēvam un dēlam un svētajam garam. Kā tas no iesākuma ir bijis tā tagad un vienmēr, un mūžīgi mūžam. Amen. Mans prieks. Kristus ir augšām cēlies. 12. stacija – Saulē tērta sieviete. Tad debesīs atvērās Dieva svētnīca un kļuva redzams kunga derības šķirsts viņa svētnīcā. Debesīs parādījās liela zīme – Saulē tērta sieviete un mēnesis zem viņas kājām, un viss virs viņas galvas un viņa un virs viņas galvas vainags no 12 zvaigznēm. Gods lai ir tēvam un dēlam un svētajam garam. Kā tas no iesākuma ir bijis, tā tagad un vienmēr, un mūžīgi mūžam. Amen. Mans prieks. Kristus ir augšām cēlies. 13. stacija – Debesu Jeruzaleme. Es redzēju svēto pilsētu jauno Jeruzalemi, nokāpjam no debesīm no Dieva, sagatavotu kā līgavu, kas izgreznota savam vīram. Un es dzirdēju skaļu balsi runājam no troņa. Lūk, Dieva mājoklis pie cilvēkiem. Viņš dzīvos pie tiem, un tie būs viņa tauta, un pats Dievs būs ar viņiem, viņu Dievs, jo agrākais ir pagājis. Gars un līgava saka, nāc, amen. Nāc, kungs Jēzu, mūsu kunga Jēzus Kristus žēlastība, lai ir ar jums visiem, amen. Gods lai ir tēvam un dēlam un svētajam garam. Kā tas no iesākuma ir bijis tā tagad un vienmēr, un mūžīgi mūžam. Amen. Alleluja. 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 Alleluja.
Es ticu uz Dievu visvareno tēvu, debesu un zemes radītāju, un uz Jēzu Kristu viņa vienpiedzimušo dēlu mūsu kungu, kas ir ieņemts no svētā gara, piedzimis no jaunavas Marijas, cietis zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomiris un apbedīts, nokāpis ellē, trešajā dienā augšām cēlies no mirušajiem, uzkāpis debesīs, sēž pie Dieva visvarenā tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks, tiesā dzīvos un mirušos. Es ticu uz svēto garu, svēto katolisko baznīcu, svēto sadraudzību, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvošanu. Amen. Dieva tēva un dēla un svētā gara vārdā. Amen. Paldies tev, klausītāji, par kopīgu lūkšanu. Paldies tev, māsa, par būšanu šeit kopā. Un es domāju, nu gaidam to svētā gara atnākšanu. Un arī viena no stacijām te minēja par to, ka viņi smejoties sacīja, nu tie tādi, jā, ka tādi vīns viņiem būtu pieskāries, un tāpēc viņi ir tādi tik priecīgi un tik ļoti tādās dažādās valodās runā. Un es domāju, ka nu, tas, laikam, arī varētu būt kā vēlējums, lai patiešām, lai jūs noreipstiet no svētā gara. Vai ne? Jā, noteikti, jo svētais gars nes prieku. Jā. Un kā pāvests ir teicis, tad kristietim ir jābūt priecīgam. Tiešām sekosim arī šim pāvesta vēlējumam, būsim priecīgi kristieši. Tas nozīmē, ka ikvienā brīdī, ikvienā dzīves situācijā arī zināsim par to, ka patiešām mums ir nopietna aizmugure, mums ir debesu tās, kas mūs vada un kas vienmēr stāvēs mums un visās grūtās situācijās ir klātesošs un arī darot savus darbus un pienākumus, kas ir jādara, tad arī jutīsim to svētā gara vadību, ja to darīsim ar sirdi, ja to darīsim nevis kā pienākumu, kā kaut ko, kas ir jāizpilda, bet patiešām veltotam visu sevi, vai ne? Jā, viennozīmīgi. Tālāk, tad lai svētā gara vadība tev, klausītāji, lūkšanā kopā ar tevi bijām mēs, es Rihards Miķelsons. Un es māsa Terēze Zviedrāne.